Re, viss ēters ir te! Spildes personības dod savu ieguldījumu sabiedrībām. Tādu veidojas un arī atstājas pavārs, restorāna īpašnieks, televīzijas raidījuma vadītājs, atraktīvais Mārtiņš Rītiņš. Viņš 72 gadu vecumā cīņu ar slimību ir zaudējis, bet iespējams katrā Latvijas virtuvē tiek izmantots kāds knifs vai triks, kas noskatīts Rītiņa raidījumā, un pilnīgi noteikti vēl ilgi neaizmirsīsim viņa spilgtos izteicienus. Ei, labrītiņšo rītiņšo, skaisto rītiņšo, burvīgo rītiņu! Smiekli un joki ir norimuši, taču vienmēr paliks tas, ko viņš iemācījis – pavāriem virtuvē, restorāna apmeklētājiem, īpašā pieredzē, draugiem dzīvē, televīzijas skatītājiem, vēlmē izmēģināt ko jaunu. Kompetents, pieklājīgs, vienmēr smaidošs un arī izaicinājums mīlošs. Man apzinātā izvēle ir, ka es neko negribu darīt, ko citi šeit Latvijā dara. Es gribu būt savādāks. Un tūlīt, ja kāds kaut ko sāka darīt to pašu, ko es, tad es to vairs nedarīšu un es darīšu kaut ko citu. Dzimis un mācījies Anglijā, liela daļa dzīves pavadījis un strādājis Kanādā. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas Mārtiņš Rītiņš kopā ar mammu atgriezās uz dzīvi Latvijā. Bija jau kultūras šoks, dabīgi, bet tu zini, es visu laiku biju rados un draugos iekšā. Un tad man viss bija fantastiski, viss bija vienreizēji. Man ļoti, ļoti patika. Es domāju, kāpēc tad cilvēks sūdzās? Man bija tik patīkams laiks. Braukāju apkārt ar vienu dulu, uldi, un viņš vedāja visur. Un tas bija atvēr man acis, ka šitā man ļoti, ļoti patīk. Šitien ir tās mājas, ko es esmu, kas man ir prūcis visu dzīvi. Un mājas Mārtiņam Rītiņam nozīmē ģimeni. Mammu Hermīni, brāļus Juri, Jāni un Andreju. Ja ir problēma, mēs palīdzam viens otru. Un tas ir tas, man liekas, galvenais ir. Ja ir vienalga kādā veidā, ja ir problēma, mēs tiešām palīdzam viens otru. Gatavojas bijušajam ASV prezidentam Džordžam Bušam, Mihailam Barišņikovam, Anglijas karalienei Elzebetai un kroņprincim Čārlzam. Kur es paņemu smalkāko dāmu visā Latvijā, mammu. Nepat bija atbraukusi uz Latviju. Un tagad nāk princis Čārlz ar to tējas krūzi, ko es viņam biju iztaisījis. Bet mamma... 50 years I live in England, you never come to see me. Un sāk viņu pārt un rāt. Un tad viņam tā tas patika, kad viņa bija tik atklāta. Taču tikpat svarīgas un izcils vakariņas tika gatavotas Afganistānā dienējošajiem Latvijas un citu valstu kontingenta karavīriem. Es jūtu, ka es taisu kādam karālim ja prezidentiem. Tā man sajūta. Tu esi speciāli atsatīts uz karpeļmizošanu vai? Ironija un spēja pasmieties par sevi atvēra smagnējos latviešus. Gatavošanas raidījums, kas varbūt labāks par šo, tika filmēts 10 gadus. Rītiņām vienmēr īpaši svarīgi bija gatavot no vietējiem produktiem, izcelt un atbalstīt vietējos ražotājus un meistarus. Es nedrīkst atzīsties, bet... Man rosols arī garš, bet mājās gatavotu nekādā bledī lielveikalā ne. Un es nevaru iedomāties, kas var būt vienkāršāks un labāks par šo.